I hold you tight to me in this Latino flame. I whisper in your ear, I know you feel the same. Aleksandra, vai tu seko tam, vai šovs Lietuvā ir beidzies? Jā, protams, es sekoju, jo ir atsevišķa mājaslapa Facebookā, jā, kur par to visu šo var palasīt un paskatīties visas bildītes. Viņiem viss turpinās un, principā, turpināsies vēl ilgi līdz janvārī. Šaus beigsies tikai kaut kur janvārī. Mēs esam aicināti arī uz to noslēgumu, jā. Nu, redzēsim, vai mēs brauksim vai nebrauksim, kā būs, jā. Kā būs? Nu, redzēsim, jā, jo laiks vēl ir, tagad pat vēl nav novembris, jā, bet viņiem vēl jādeja un jādeja, jo, principā, viņiem sistēma ir pavisam citādāka nekā mums. Ja mums bija 10 nedēļas vai 12, katru nedēļu katru izbalsoja ārā, tad viņiem katru nedēļu balso ārā, katru nedēļu kāds nāk klāt, viņi mainās viens ar otru partneri ar zvaigznēm, ja? Nu, tur pavisam citādāka viņam sistēma un pavisam citādāks princips ir, bet arī interesants skatītājiem. Bet tev bija iespēja salīdzināt, kādi ir šovi, deju šovi Lietuvā un kāda viņa ir Latvijā, kāda ir tā atšķirība? Kā tev liekas, kāda varbūt atšķirība, ja vien un tie paši producenti? Nu, principā, citā valodā tas viss notiek, jā, nu to mēs jau visi redzējām un visos raidījumos un mūsējos, jā, divos, kur mēs piedalījāmies, jā. Bet, principā, atšķirības palielina nekādas nav, vienīgais tas princips, tā struktūra pati, jā, un tas, kā citā valodā viss notiek, jā, bet, nu, tas pats, jo tie paši producenti, tie paši organizatori, un nu, viņi visu dara pēc vienas šablona. Kā tev šķiet, cik profesionāli tu šobrīd dejo? Ja, piemēram, tev vērtētu profesionāli tiesneši, kā mēs zinām, šis bizness ir ļoti nežēlīgs. Jā, viņš ir ļoti nežēlīgs, jā, un konkurence ir milzīga. Es domāju, ka, nu, man jau nepatīk sevi lielīt, es nekā to nesmu darījusi un nekā to nedarīšu. Un vienmēr patīkamāks saņemt komplimentus no citiem, ja, kad tev citi cilvēki pasaka, jā, ka bija labi, ka tiešām līmenis ir labs. Ja, nekā pats, oh, esmu cik forši, cik labs, parasti, kad cilvēki tā saka, tad nu, viņi īpaši nu, nav nu, kaut kas tur pārliecināt par sevi. Jā, tie, kas pārliecināt, bet man vienmēr ir bijis tā, ka es vienmēr sevi drīzāk nenovērtēju, nekā novērtēju. Un tā kā, nu, es neko neteikšu par sevim, ja cilvēki redzējuši. Redzēju, kā tas bija un nu, patika. Dažiem varbūt nepatika, bet nekad nevar patikt visiem. Tā kā viss kārtībā un turpinam dzīvot. Bet ar citu, tu esi tik daudz ko darījusi. Tu esi dejotāji, tu esi piedalījusies gan dejošanas, gan dziedāšanas, gan izdzīvošanas šovā ārpus mūsu valsts, gan arī dejošanas šovā ārpus mūsu valsts. Kas ir tas? Tu esi arī fotografējusies puskaila. Kas ir tas izaicinājums, kam tu nekad nepiekristu? Tas ir tāds jautājums, uz kam es nepiekristu. Es nezinu. Jo man patīk izmēģināt kaut ko jaunu un esmu diezgan trāka pēc būtības. Man mamma vienmēr saka, ka es pieņēmu kaut kādu lēmumu kaut ko, ja? Nu, tas nav svarīgi, vai tur lekt no kalna, ja? Ūdenī vai vienkārši kaut kādu piedāvājumu. Viņa saka, nu, tu vienkārši esi trākais, nekādu mūžā neko tādu neesmu, nebūtu darījusi. Bet es nevaru tev tiešām patīk, no kā es būtu atteikusies tādā ziņā, ka man būtu baila vai es... Nu, es dzīvoju pēc principa, kas neriskē, tas nedez šampanieti un viss, ko mēs darām tikai sev pa labu, tāpēc man patīk pieņemt tiešām jaunas izaicinājumus. Nu, reāli, ja es zinu, ka es to gribu, ja, jo ja man pašai nepatīk tā ideja, ja man pašai negribas, tad, nu, protams, es atmetu roku un pat neķēros klāt, bet, nu, tā tas ir. Sapratu, ir tāds teiciens, kad es augu, tā nebija. Tikko Aleksandra teica, kad viņas mamma teica, kad es augu, tad es nebiju tik traka. Tagad mēs visi paskatāmies uz Aleksandru, saprotām, cik daudz viņa ir izdarījusi trakas lietas un varam tikai nojaust to, cik traki būs tev bērni. Nu, cerams, es viņam to novēlu.